Situācija Balticconnector joprojām ir ļoti neskaidra. Notikušo izmeklē atbildīgās Somijas iestādes. Pieņemot, ka Somijas-Igaunijas savienojuma problēma radījuši ārēji apstākļi un tur būtu saskatām, piemēram, Krievijas atbildība, uzbrukums Latvijas gāzes sistēmai būtu daudz sarežģītāks, vērtē Latvijas gāzes pārvades un uzglabāšanas operātora Conexus vadītājs. Zemūdens infrastruktūra aizsargāt, protams, ir nesalīdzināmi grūtāk nekā tas ir tad, ja infrastruktūra ir izbūvēta virs zemes. Pie tam gāzes vadi pārsvarā atrodas ieguldīt pietiekami dziļi zemē. Runājot par gāzes apgādi. Inčukalna pazemes gāzes krātuvu šobrīd uzpildīta par apmēram 90%. Tas ir vairāk nekā pietiekami, lai nodrošinātu Latvijas patēriņu un palīdzētu citiem, skaidro amatpersonas. Papildus tam gāzi pašlaik turpinām saņemt arī no Lietuvas. Līdz ar to mums pilnīgi drošība par to, ka gāze mums pašiem pietiks. Tas ir fundamentāli laikam pats svarīgākais, kas tagad ir jāsaprot sabiedrību un arī mums katram pašam. Jau skatoties uz nākamajām sezonām, Somijas un Igaunijas savienojuma gadījums sociālajā tīklā X raisīs diskusijas par to, vai Saeimai būtu pareizi šādos apstākļos atcelt pirms gada Kultes terminālim piešķirto īpašo statusu. Atbildīgās Saeimas komisijas deputāti neuzskata, ka Balticconnector bojājumi situāciju mainītu. Kultes termināļa projekts, ja, kas pirms gada tika likums pieņemts, nu, patiesību sakot, tam īsti vairs nav jēgas. Protams, ka mums vajadzēja savu terminālu, tikai, diemžēl, vilciens ir nokavēts. Nu, ir aizgājis, ka Latvijas termināls būtu bijis labi, bet, diemžēl, viņš diezgan smakoja pēc politbiznesa projekta. Un, manuprāt, ir jānoslēdz šis etaps. Mums nevajag uz mūsu patērētājiem, mūsu sabiedrību uzkarināt vēl šīs infrastruktūras izmaksas. Papildus tam, kā iemeslu Kultes projekta neturpināšanai, politiķi min arī šā gada maijā Latvijas un Igaunijas noslēgto vienošanos. Tā paredz, ka krīzes gadījumā gāzes piegādēm varētu izmantot arī jau faktiski pabeigto terminālu Paldiskos, pretējā Somijas līča pusē no jau strādājošā Inko termināļa. Krišs Skairs, Olafs Perševits, Latvijas televīzija.